Nekautrējamies, nāciet šajā pļaviņā uz Daugavas fona. To sagaidīsim vēl, es ticu, ka būs vēl daudz vairāk. Jūs droši varat ņemt bērnus pie rokas. Tā būs. Nu tad, 3, 2, 1, aiziet. Strauja, strauja upe tece, strauja, strauja upe tece, gar brālīšanām durvīm, gar brālīšanām durvīm. Labs. Nu, aplausi, šis bija platīns, šis bija labs. Evo, paskat, ko mēs ieguvām. Nu, tad skatīsimies, kāds te tas logos sanācis. Ļoti labs. Tas ir kā turbīna.